Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Tikai labas prognozes. Šodien arī diena lielākoties būs sausa, dienas pirmā puse arī gana saulaina. Pēc tam gan dienas gaitā mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies, bet gaisa temperatūra šodien sasniegs plus 18, plus 23 grādus, un siltākais laiks ir gaidāms tieši valsts vidienē. Rīgā arī diena bez lietus, temperatūra ap plus 20-22 grādiem. Ik pa laikam debesis aizklās mākoņu, bet būs arī gana daudz saulaina no brīža. Un kā jau minēju, prognozes ir tikai labas, jo arī brīvdienās laiks būs savs, būtiski nokrišņi netiek prognozēti. Naktis un rīta stundas gan būs dzestrākas un vietām veidosies migla, bet dienu laikā termometrs stabiņš tikai kāps uz augšu un vietām gaisa temperatūra sasniegs pat plus 25, plus 26 grādus. Un šobrīd prognoze liecina, ka arī nākamās nedēļas pirmā puse būs ļoti līdzīga, bet no nedēļas vidus jau gan varam sākt rēķināties, ka atkal kļūs nedaudz vēsāks un arī lietaināks.